Kafijas pupiņas ceļš no tās krūma līdz krūzē ir visai tāls. To izaudzē, apstrādā, eksportē, grauzdē un tad tirgo. Kā liecina Centrālās statistikas pārvaldes dati, kafijas cenas pēdējos gados virzījušās tikai uz augšu. Grafikā redzams, Maltā kafija 3 gadu laikā vidēji sadārdzinājusies gandrīz 2 reizes. Savukārt par kafijas tasi kafejnīcās vai restorānos tagad ir jāmaksā vidēji 1/3 vairāk nekā 2021. Gadā. Pandēmijas radītās sekas, loģistikas izmaksas, vispārējais ekonomiskais stāvoklis un arī klimata izmaiņas. Šī ir viena no ekspertu minētajiem aspektiem, kāpēc kafija pēdējos gados ir kļuvusi dārgāka. Kafijai ir 2 sugas – robusta un arabika. Tās tirgo biržā, kur kafijas iepircēji nepārtraukti seko līdzi kafijas cenām. Ja apskatās biržas cenu, robusta kafijai cenu līkne ir teju konstanti augoša, bet salīdzinot ar pērno gadu, cena pieaugusi par 2 reizēm. Taču par arabika sugu eksperti saka, iepriekš tik augsta cena pieredzēta vien īsu mirkli 2011. Gadā. Kafijas ražotājs tāds pats lauksaimnieks vien ir, jā. Tās izmaksas viņa pusē ir īstenībā diezgan lielas, peļņas daļa ir ļoti maza. Līdz ar to uzlikt viņiem tādu slogu vai sagaidīt no audzētāja valsts pretīm nākšanu galu patērētājiem, manuprāt, tas nav mērķis, uz kuru, teiksim, kafijas industrija iet. Latvija ir arī viena no nedaudzajām valstīm Eiropā, kurā kafijai ir piemērots akcīzes nodoklis 1,42 € par kilogramu. Ja izlīdzinātu nodokļus, tad Baltijā kopumā cenām būtu jābūt līdzīgām. Tas, kas ir man varbūt pēdējo 3-4-5 mēnešu pārsteigums, ka, ja Latvijā cenu pieaugums jau ir noticis veikalu plauktos, tad Lietuvā viņš vai nu tagad notiek, vai pat vēl tikai pēc pāris nedēļām vai mēnešu notiks. Un tas, kas ir galvenie faktori, kāpēc lietuviešiem ir vai nu izdevies noturēt cenu vienā līmenī, vai nu tas ir iepriekš iepirktas kafijas kaut kāda krājuma, vai nu tā ir ilgāka kaulēšanās ar vadošajām tur lielveikalu ķēdēm. Kā viena no variantiem, lai uzņēmums nebūtu tik atkarīgs no biržas, eksperti min, ka daudzi uzņēmumi pasaulē kafijas pupiņas izvēlas pirkt pa taisno no ražotāja. Tā dara arī vietējais uzņēmums Kalve Coffee. Tieši komerckafija ir tā, kas iet savu šo te biržu. Un jā, bieži vien šī kafija ir zemākas kvalitātes, viņa nav caurskatām, nav izsekojama līdz fermai un tā tālāk. Mūsu gadījumā mēs strādājam tikai ar speciality kafiju, un mēs jau standartā pērkam kafiju pēc tiešās tirdzniecības principa no fermera, un maksājam vidēji 2-4, citreiz pat vairāk reizes vairāk par zaļo kafiju. Tomēr speciālisti saka, kafijas cenu pieaugums tā īsti nav mainījis tās patēriņu, un prognozē, ka tik lēta kafija, kāda tā bijusi pirms vairākiem gadiem, vairs nebūs nekad. Aleksandrs Traumetgas Poļkevičs, Latvijas televīzija.